Līvānos sestdien norisinājās lāčplēša dienai veltītais tradicionālais lāpu gājiens, kas sākās pie kultūras centra un noslēdzās pie Līvānu atbrīvošanas pieminekļa. Jau tradicionāli gājiena priekšgalā tika nesti Latvijas valsts un Līvānu novada karogi, dalībnieki gāja ar iedegtām lāpām, svecītēm un ziediem. Līvānos lāčplēša dienas pasākuma dalībnieku sastāvs ar katru gadu kļūst jaunāks, kas liecina, ka arvien vairāk valstī nozīmīgos patriotiskos pasākumos piedalās jaunieši. Piemiņas brīdī uzrunas mijās ar muzikāliem priekšnesumiem, tā dažādos veidos uzrunājot tā dalībniekus. Šajā reizē patriotiskais pasākums mijās arī ar skaudru notikumu Sēru vēsti. Novada domes priekšsēdētāja vietniece Ginta Kraukle savā uzrunā dzīmēja, ka ir zīmīgi, ka tieši šajā varoņu piemiņas nedēļā savas dzimtās zemes klēpī guldīts jauns puisis līvānietis Vitālijs Smirnovs, kurš brīvprātīgi devās karot uz Ukrainu un savu dzīvību atdeva par brīvību mums, par Latviju, tautu un savu ģimeni. Ginta Kraukle aicināja varoni pieminēt ar klusuma brīdi. Savā uzrunā pasākuma dalībniekiem viņa pieminēja filmas dvēseļu putenis varoņu likteņus un aicināja katram būt patriotam, veidojot savas valsts likteni. Tautu likteņa vēstures griežos dažkārt piedzīvo smagas un asiņēnas lapuses, kas izposta sapņus, izdzēš, iepriekš rūpīgi izveidot ikdienas realitāti. Mūsu Latvijas tautai šodien, kā nekad, ir jāvienojas stingrā un saliedētā kopībā. Un varbūt ir labi, ka mūsdienu labklājība mūs pagaidām vēl nav padarījusi par vājiem un ērtības mīlošiem dīvāna tautiešiem. Jo viegli laika rada vājus cilvēkus, bet sava valsts tā prasa stiprus cilvēkus. Tā ir drosme pašam uzņemties daļu atbildības. Iet uz vēlēšanām, izvēlēties uzticamus politiķus, uzņemties pienākumus, pašam kļūt vadītājam ar visām no tā izrietošajām sekām. Izvēlēties valstiski atbildīgu interneta vidi, no kuras smelties viedokļus, nekļūt par politisko ekonomisku manipulāciju upuriem, nekritizēt un nenoniecināt savu valsti, bet atrast iespēju pašam to veidot labāku, spēcīgāku, drošāku. Novembris dabā ir gada tumšākais laiks, taču mūsu valstī tie ir gaiši un nozīmīgi svētki, jo tieši novembrī tika dibināta Latvija un šajā mēnesī izcīnītas brīvības cīņas. Pasākuma dalībnieks Edgars Barovskis akcentēja mūsu valsts simbolu nozīmi, aicinot ikvienu aizstāvēt savas mājas, savu dzimteni. Šajā tumšajā un pelēkajā vakarā mēs iededzam sveci un noliekam sveci pie brīvības cīnītāju piemiņas vietā, lai godinātu un izceltu gaismā viņu varoņu darbus. Tāpat mēs spraužam klāt sarkanu-baltu-sarkano lenti, kura simbolizē valsts karogu. Tā krāsas baltā krāsa simbolizē mūsu mieru, godīgu, brīvo pilsoņu godu un godīgumu. Bet sarkanā krāsa simbolizē asinis, kuras tika lietas par mūsu brīvību un tēvzemi. Tāpēc šovakar godināsim mūsu brīvības cīnītājus, un būsim paši gatavi veikt tikpat lielus varondarbus kā viņi, aizstāvot savas mājas, savu dzimteni, savu Latviju. Gods kalpot Latvijai. Pasākuma noslēgumā dalībnieki kritušo varoņu piemiņu godināja, noliekot ziedus un iedegtās svecītes pie Līvānu atbrīvošanas pieminekļa.